Iekārtojies ērti, atrodi ērtu, drošu pozu savam ķermenim. Tas var būt gan sēdus, gan guļus. Svarīgi, ka tavs mugurkauls ir taisns, tavas rokas un kājas nav sakrustotas. Taču tā var būt arī lotus poza. Uz mirkli sasprindzini visu savu ķermeni, katru muskulīti, tā lai saspringst katrs pirksts, katrs muskulītis sejā, sasprindzini, cik vien vari, un atlaid. Un tagad vēlreiz sažņaud sevi katru savu ķermeņa mazāko kaktiņu ar visu savu spēku un atkal atlaid. Un vēl vienu reizi ar visu savu spēku sasprindzini sevi un atlaid. Uz mirkli izjūti un izbaudi šo atslābumu. Ievēro, kā enerģija sāk plūst ķermenī brīvāk un vieglāk. Sajūti, ka siltums no tavas galvas augšas tek uz leju pa ķermeni. Pa ceļam, savācot visu spriedzi, visu negatīvo un atslābinot. Kā silta, dziedinoša duša. Tā apskalo tevi no augšas uz leju. Tā apskalo tavu ķermeni un tek tev cauri, aizskalojot visu lieko. Pievērs uzmanību savai elpai. Pavēro kādu brīdi, kā notiek tava elpa pati no sevis. Ieklausies sirdspukstos. Mēģini saklausīt, sajust. Vai elpa un sirdspuksti ir nemierīgi un uztraukti? Ja jā, tad palīdz ar savu apziņu un uzmanību tiem kļūt rāmākiem. Elpa ir tavs instruments, ar ko tu vienmēr sevi vari regulēt. Paņem dziļāku ieelpu. Tā it kā tu ieelpot līdz pašiem kāju pirkstu galiem. Un ļauj izelpai plūst dabiski un viegli.
Vēl viena dziļa, piepildoša ieelpa līdz pašiem kāju pirkstu galiem. Un izelpa plūst viegli un dabiski. Un vēl viena dziļa, piepildoša ieelpa. Un izelpa viegli un dabiska. Pievērs uzmanību savam prāta saturam. Vai tur ir kādas domas? Ļauj domām pārvērsties kā mākoņiem debesīs. Domas kā mākoņi plūst pa zilām debesīm. Mākoņi nav debesis. Tieši tāpat kā tu neesi savas domas. Un tu vari izvēlēties, kuram mākonim sekot, kuram nesekot. Un tu vari izvēlēties vienkārši vērot mākoņus no malas, nesakojot nevienam no tiem. Ļauj savām domām vienkārši būt. Neiesaisties ar tām dialogā. Ļauj tām vienkārši plūst. Arī stacijā tu nekāp iekšā katrā vilcienā. Tu vari pastāvēt vienkārši uz perona un pavadīt vilcienus ar acu skatu. Tieši tāpat domas nāk un iet. Un pēc brīža tu iespējams vairs neatcerēsies, kādas domas bija pirms brīža. Vai tu atceries, kā izskatījās mākoņi, kad tu vēroji viņus debesīs? Vai kādi vilcieni brauca, kad tu stāvēji uz perona? Visticamāk, tie nāca un gāja. Tieši tāpat kā tavas domas. Kad esi satraukts, tavs prāts ir kā vētra okeānā. Lieli putaini viļņi, nemieris. Iespējams vējš un troksnis. Ļauj sev iegremdēties mazliet dziļāk. Varbūt 2 metrus zem virsmas. Un ievēro, cik tur ir klusi un mierīgi. Jo dziļāk tu plūsti, jo klusāk un mierīgāk. Tieši tā ir ar tavu prātu. Troksnis ir virspusē. Jo dziļāk tu laidies dzelmē, jo klusāk un mierīgāk. Šī klusā un mierīgā telpa vienmēr ir ar tevi. Tu vienmēr tajā vari nonākt.
nonākot kontaktā ar savu elpu. Pievērs atkal uzmanību savai elpai un pavēro to. Centies pamanīt, kur sākas ieelpa. Tu to vari sajust ar to mazo ādas daļiņu pie nāsīm. Šajā zonā tu sajūti ieelpas vēsumu, un elpa plūst pa nāsīm iekšā tavā ķermenī, lejā pa elpceļiem. Tu to sajūti kā vēsumu kaklā. Tā piepilda tavas plaušas. Tavs grūžu kurvis izplešās. Un nākamajā mirklī sākas pretēja kustība. Elpa plūst ārā no tevis. Plaušas saplok. Sajūta kaklā silta. Un izelpa pie nāsīm silta. Šajā mazajā mirklī gaiss ir sasilis tavā ķermenī, un izelpa ir mazliet siltāka par ieelpu. Ieprātā iešāvās domas. Atceries par mākoņiem un vilcieniem un atgriezies pie elpas. Katru reizi, kad tu atgriezies pie elpas un vēro to, dari to ar tādu interesi, it kā tu šo procesu piedzīvotu pirmo reizi. Cik neticami interesants ir mans elpas process, un cik interesanti to vērot. Mana elpa ir vienīgais, kas šobrīd ir manā apziņā. Mana elpa atslābina manu ķermeni. Es sajūtu, kā mana elpa atbalsojas kāju pirkstos. Es sajūtu savu elpu nabas centrā. Es sajūtu savu elpu pierē. Mans ķermenis ir absolūti saplūdis ar elpas ritmu. Lēna, pulsējoša, mierpilna kustība. Es pateicos savai elpai. Es pateicos savai sirdī,
Es pateicos savam lieliskajam ķermenim. Es elpoju. Es regulēju sevi. Es nosaku savu mieru. Es nosaku savu komfortu.